magazīnas piedāvā mēbeļu saloni Gintaro mēbeles.lv. Jūsu omulīgai mājai. Kā prognozēja sinoptiķi, Latvijā gaidāms mainīgs mākoņu daudzums arī nokrišņi, pērkoņu negaiss. Galvenokārt Latvijas austrumu daļā. Mainīgi virziena vējš 1,5 metri sekundē un gaisa temperatūra naktī 14,20, dienā 23,30 grādi. Arī Rīgā iespējams lietus, naktī 19,20, dienā 28,30 grādi. Tās bija radios konto laika ziņas sadarbībā ar mēbeļu saloniem Gintaro mēbeles.lv. Jūsu omulīgai mājai. Vai zini, kas ir lielā vasaras tolmetiāde? Liec lietā savas zināšanas un intuīciju. Piedalies radios konto konkursā Lielā vasaras tolmetiāde. Katru darba dienu ap 8.20. Zvani 67228855. Atbild trāpīgi vai asprātīgi uz tolmets dienas jautājumu un laimē daļvielas karti 50 eiro vērtībā. Atbrīvojies no lūžņiem un kļūst par savu dārza čempionu kopā ar tolmets. Fleet Complete – vadošais GPS autoparku pārvaldības nodrošinātājs pasaulē. Radio Skondo! Just won't stop.
Sunday, it was Sunday. What a bad day. Got the memories of the patient.